Valdemārpils ir viena no Latvijas mazākajām pilsētām, taču tā sevī slēp patiesas pērles, kuras apbur gan vietējos, gan viesus. Ilgus gadus mēs lepojamies ar Krišānu Valdemāru, Elku Liepu un Sasmakas ezeru. Pēdējo 15 gadu laikā soli pa solim pie Sasmakas ezera ir izveidota brīnumaina atpūtas un brīvā laika pavadīšanas vieta pludmala. Varētu jautāt, kas tur īpas, taču mūsu pludmala piedāvā. Atpūtu gan lieliem, gan maziem, aktīvi un sportiskā garā pavadīt brīvo laiku, volejbola, futbola un basketbola laukumos, ārā trenižieros un, protams, uz ūdens. Bet mūsuprāt jaukākās ir sajūtas, jo šī vieta ir skaista visos gadalaikos. Pludmala ir Valdemārpils dvēseles daļiņa, kura mums dod prieku un gandrījumu pavasarī, kad viss mostas un bērzi raisa pirmos pumpurus, bet, protams, arī vasarā, kad vēlamies labi pavadīt brīvo laiku. Taču pludmalas romantika ieskanas rudenī un ziemā, kad ezera ūdens un vēji spēlē savas melodijas, bet mēs esam tās klausītāji. Esam jauni un traki, bet mūsos iezogas romantikas un pirmās mīlestības notis, kad vēlamies pabūt divatā ar sev tuviem cilvēkiem. Šeit tas ir iespējams, jo naksnīgā pilmēnes apspīdētā ezera ūdenī ik viens no mums kļūst savādāks, nekā tas ir dienā. Sasmakas ezera pludmala ir pērli, kura jāredz ikvienam, bet mēs esam pērlis mūsu vecākiem, pilsētāji un skolai. Tādēļ šī ir mūsu vieta, un ja šaubāties par tās īpašo auru, atbrauciet un pavadiet šeit laiku, jo tikai tad tā īsti to sapratīsiet. Mazu vai lielu vietu ir tikai vietas ar un bez dvēseles. Mūsu pludmala ir vieta ar dvēseli, kuras daļiņa esam mēs paši.